izpildījumā. Taču Sieris šeit visu kontrolē. Mika Mujine. Somijas komandās. Un šeit redzam pirmie vārti. Pirmie vārti komandai Azerbaidžan. Nu, jāsaka, šeit ir paši somi izkārtojuši tos vārtus. Ļoti labi spēlē komandai uzbrukumā. Un šeit mēs redzam tieši un vārti. Kas par skaistu sitienu! Azerbaidžānas komandas spēlētāja Elnur Jafarova izpildījumā. Ļoti tāls sitiens. Redzēja viņš, kad iznāca no vārtiem vārtsargs. Mika Mujunens, un viņš šo izdevību izmantoja. Uzreiz ieraugot to momentu, raidīja bumbu, nu, neteiksim, no centra, bet